Numur 6. Kristīgi progresīvā partija. Kristīgi progresīvās partijas darbības programma. Mūsu mērķi – vadīt procesus Latvijas valstī un sabiedrībā ar metodēm, kas balstītas uz mūsdienīgas zinātnes sasniegumiem. Tautsaimniecību nevar vadīt cilvēki bez zināšanām. Interesanti, pirmais teikums runa par zinātni un tāpat laikā kristīgi progresīvā partija. Jo vēsturiski mēs skatāmies, nu, baznīca un zinātne nevienmēr gāja roku rokā. Mērķi. Ekonomiskā izaugsme. Tautas labklājības pamats. Pielietot zinātnisko pieeju un prognozi. Atbalstīt, izmantojot ekonomiskās metodes, uzņēmumus, kuru attīstība būtu visefektīvākā valstī īstermiņā un ilgtermiņā. Sekmēt augstās pievienotas vērtības produktu un pakalpojumu ražotāju un sniedzēju tīkla izaugsmē valstī. Latvijai ir jākļūst par robotu ražotāju valsti. Ļoti ātri pārgājām no kristīgas partijas, kuras balstās uz mūsdienīgu zinātni, un pēc tam mēs pārgājām uz robotiem. Ātri un operatīvi, balstoties uz zinātniskiem novērtējumiem, piedāvāt Latvijas iedzīvotājiem visoptimālākās enerģētiskās problēmas risinājumus. Nepieļaut mājsaimniecību masveidā izputināšanu, izmantojot mazefektīvus risinājumus un iedzīvotāju bēgšanu no valsts. Zinātniski izstrādāt valsts enerģētiskās attīstības modeli un realizēt to, nepieļaujot iedzīvotāju interešu ignorēšanu un to izputināšanu. Sakārtot transporta infrastruktūru valstī. Pielietot zinātnisko pieeju šai problēmai. Latvijai ir vajadzīgi kvalitatīvi ceļi, ostas, dzelzceļi un aviācijas transports. Samazināt korupciju nozarē. Interesanti, ka viņi gandrīz vai katrā punktā piemin to, ka zinātne, zinātne, pēc tam roboti, atkal zinātne. Bet pagaidām nevārda par kristīgo daļu. Panākt iedzīvotāju labklājības līmeņa celšanos, apturēt katastrofālo valsts iedzīvotāju skaita samazināšanos, panākt viduslāņu veidošanos valstī, sakārtot veselības aprūpes sistēmu, izmantojot zinātnisko pieeju, mēs nodrošināsim nozares efektīvo darbu, sakārtot efektīvo izglītības sistēmu, integrēt zinātni tautsaimniecībā un valsts pārvaldē, optimizēt prasības pret uzņēmējiem un biznesu. Sakārtot nodokļus un samazināt birokrātisko slogu. Padarīt valsti pievilcīgu biznesa aktivitātēm. Vērtības – godīgums, atbildība un kompetence, kompetence ar C. Visās jomās. Mēs cienām... Pagaidām tā pirmā daļa par mērķiem, godīgi sakot ūdens, faktiski sakārtot veselības sistēmu, sakārtot izglītības sistēmu, sakārtot biznesa vidi, un tā tālāk konkrēti risinājumi nav, tikai tiek pieminēts šis mistiskais, zinātniskais variants, zinātniskā pieeja visam, bet man pagaidām nepārliecina. Nē, latviešu tautas ģimeņu vērtības un Latvijas iedzīvotāju kristīgas vērtības. Kristīgās vērtības ir mūsu valsts vērtības. Nu, atkal, mēs ienām latviešu tautas ģimeņu vērtības, citas tautības, laikam ne tik ļoti. Latvijas iedzīvotāja kristīgās vērtības. Kristīgās vērtības ir mūsu valsts vērtības. A kā tad ir ar reliģijas brīvību un citām reliģijām? Es saprotu, es varbūt jautāju pa daudz no šīm politiskām partijām, lai programmas būtu vispusējas un tāpat laikā konkrētas. Bet, nezinu, kaut kā man tas viss neļoti patīk. Ņemē darbība. Kadri, finanses, materiālie līdzekļi. Mēs mainīsim pieeju katrā no minētajiem posteņiem. Uzņēmē darbības nodokļu optimizācija. Vietējā biznesa atbalsts ar ekonomiskiem līdzekļiem. Samazināsim neliederīgo, neefektīvo birokrātiski administratīvo slogu. Vietējais banku sistēmas kontrole, atbalsts un stiprināšana. Kadru sagatavošanas politikas, kardinālas izmaiņas. Biznesa attīstības zinātniskais nodrošinājums un plānošana. Uzņēmumi. Ar augstu pievienoto vērtību. Mēs izveidosim sistēmu tādu uzņēmumu stiprināšanai. Apturēt valsts izzakšanu. Mēs neatbalstām OIK. Tiesu sistēma. Efektīva ekonomisko noziegumu apkarošana,
kvalitatīva un ātra tiesu sistēma. Inovācija. Nu, atkal, es atkārtoju, es to saku vienmēr, ja, ar šīm politisko partiju programmām. Mēs visi vēlamies ātru, efektīvu tiesu sistēmu, piemēram, ja, visi vēlas labu izglītību, visi vēlas minimālu nodokļu slogu, visi vēlas, faktiski raksta to, kam cilvēki piekrīt, ja. Bet prakse, nu, mēs pēc tam vēl paskatīsimies kandidātu sarakstu, kas vispār ir iekļauts šajā sarakstā, bet, nu, kā praksē to visu īstenot, ņemot vērā mūsu politisko sistēmu, ņemot vērā to, kā lēmumi tiek pieņemt vairākumā demokrātijā, kā mēs visu to panāksim, ir tas jautājums. Es visur, ģimene un bērni. Mēs vairāk kārtīgi palielināsim jauno ģimeņu atbalstu valstī. Mēs veidosim sociālās paketes ģimenēm ar diviem un vairākiem bērniem. Mēs palielināsim sociālo atbalstu pensijas vecuma cilvēkiem. Mēs ieviesīsim mūža izglītības visaptverošo modeli. Izglītība. Tāpēc par mūža izglītību kāds jau runāja līdz šim no sarakstā pieminētām partijām, kas gan neatceros. Valstī trūksta tūkstošiem inženieru. Nebūs inženieru, nebūs attīstības. Mēs izmainīsim neefektīvo izglītības sistēmu valstī, virzot to uz inovācijām orientēto speciālistu sagatavošanu. Mēs nodrošināsim konkurētspējīgu atalgojumu skolotājiem, koledžu un augstskola pasniedzējiem. Veselības aprūpe. Mēs sakārtosim veselības aprūpes sistēmu valstī. Sistēmai ir jābūt uz pacientu vērstai, iedzīvotājiem pieejamu veselības aprūpi. Ārstiem un medicīniskam personālam ir jāsaņem cienījams atalgojums. Ok, cienījams atalgojums, tas ir kāds konkrēti un uz pacienta orientēta veselības aprūpe, ko tas īsti nozīmē, vai tagad mums ir uz kaut ko citu orientēta veselības aprūpe? Tie ir jautājumi, kas man rodas. Virzamies tālāk uz sociālo aizsardzību. Sociālā aizsardzība. Mēs pilnveidosim sociālās aizsardzības sistēmu. Pārvalde sistēmu. Viss? Mēs sociālā aizsardzība. Vesela nodeļa ar lieliem burtiem. Un pēc tam mēs pilnveidosim sociālās aizsardzības sistēmu. Viss? Ok. Mēs esam viena no neefektīvākām starp ES valstīm pēc ekspertu atzinumiem pārvaldes sistēmu. Mēs optimizēsim sakarus ar ES ar mērķi maksimāli efektīvi izmantot ES mehānismus Latvijas attīstības nolūkos. Startautiskās attiecības. Stipri... Nu, te ir interesanti par to pārvaldes sistēmu. Mēs optimizēsim vienu no neefektīvākajām starp ES valstīm pēc ekspertu atzinumiem pārvaldes sistēmu. Ok, kas ir tie eksperti, mēs tā arī laikam nekad neuzināsim. Neefektīvākā, nu es pieņemu, tāpēc, ka mums ir koalīcijas valdības parasti, un mums pie varas ir daudz partijas, un varbūt tāpēc viņi uzskata, tas ir neefektīvi. Ja? Bet ir jautājums, uz ko viņi optimizē, uz mažoritāro sistēmu, vai bezmaz vai vispār atcelt demokrātiju, kas laikam pēc mūsu likumdošanas nav atļauts runāt par tādām lietām politiskās partijas programmā. Par ko viņi konkrēti runā, tie nav skaidrs optimizēs. Tā kā viņi iepriekšējā nodeļā pateica, mēs pilnveidosim vienkārši sociālās aizsardzības sistēmu, un arī nav skaidrs, kā viņi to izdarīs, un mēs optimizēsim sakarus ar ES, ar mērķi maksimāli efektīvi izmantot ES mehanismus Latvijas attīstības nolūkos. Nu, kaut kā mēs tos izmantojam jau līdz šim, nu, visu var optimizēt, tas skaidrs, bet visi šie izteikumi ir par neko, un tā ir priekšvēlēšana partiju programma. Iedomājieties, kad šie cilvēki potenciāli tiek ievēlēti saimā vai kaut kādās citurās likuma došanas institūcijās, nu, tad viņiem jau vairāk nebūs tas vēlēšanu etaps, un viņi vēl vairāk lies ūdeni nekā tagad, jo tagad faktiski viņiem jārunā pa konkrētām lietām. Nu, es nesaprotu. Te godīgi sakot, visa programma ir par neko, manuprāt. Nesam valsts stāvokli ES un NATO ietveros. Aizsardzība. Mēs izveidosim militāro produktu tautsaimniecības nozari. Izmantojot zinātnisko komplekso pieeju, izstrādāsim valsts militāro doktrīnu un sekmēsim tās īstenošanu. Stiprināsim valsts aizsardzību maksimāli, iesaistot tajā Latvijas uzņēmumus. Nu jā, nu te viņi runā par to, ka pēdējā laikā Eiropā, Amerika, nu, arī Krievijas ietekmē mēs vairāk militarizējamies, tērējam vairāk naudas uz militāro aprīkojumu, un te viņi runā par to, ka kaut kādai daļai ir
jāiet, nu, tā finansējum, tam finansējumam ir jānonāk arī Latvijas uzņēmumos. Latvijas uzņēmumiem vajag ražot kaut kādus produktus, kas saistīti ar valsts aizsardzību. Reģioni. Zinātniski pamatota reģiona ekonomiskās attīstības programma, nevis teritoriju mehāniski. Iepriekšējām partijām mums bija atcelsme PVN, un šī partija ir vienkārši kristīgi, bet zinātniski. Tas ir viss, ko es pagaidām dabūju ārā no šīs politiskās programmas. Kā skaldīšana un apvienošana ir mūsu mērķis. Centrālā un reģionālā birokrātiskā aparāta optimizēšana izmantojot plašu datorizāciju. Valsts marketings. Latvija ir maza, droša visādos aspektos, ekoloģiski tīra valsts. Var piedāvāt ekoproduktus. Nepiedāvā lētus, bet gan kvalitatīvus produktus, preces un pakalpojumus. Ir iepriekš izpētītu un optimāli izvēlētu nišas produktu ražotājs pasaulē. Šitais ir interesanti, ja? Te viņi runā par to, ka Latvijai ir jāpasniedz sevi pasaulē. Un tā ir patiešām interesanta doma, par kuru tiešām ir jārunā, ka valstī ir jābūt kaut kādai starptautiskai identitātei, ar ko mēs konkrēti nodarbojamies, lai cilvēki zinātu. Un tas tādā veidā vairāk nodrošina mums kaut kādas investīcijas un cilvēku vairāk varbūt ceļos uz šeit un turismu kaut kādu specifisku attīstīsim. Nu, interesants koncepts, ja, ekoloģiski tīra valsts, ka ražo ekoproduktus, kvalitatīvi produkti, nišas produktu ražotājs, interesanti, bet kopumā programma, godīgi sakot, manuprāt, nepako. Kandidāts saraksts, skatāmies, kas pirmie, Imants Burvis, Eriks Flomans, Krasnikovs, Ošinieks, Zeltiņa, Feldmans, Grūba, Kviesis. Tā, nu, godīgi sakot, nezinu šos cilvēkus. Galīgi nezinu šos cilvēkus. Pēc dzimšanas gadiem, ok, nav tā jaunākā partija, 40. gads, 49. 54. 56. Nu, atkal mēs runājam par tām pašām paudzēm. Viens diskonekts, kas mums ir Latvijā un vispār pasaulē, Eiropā arī, ir tas, ka pie varas, manuprāt, ir cilvēki, kuriem ir neliels un dažreiz pat ļoti liels diskonekts ar mūsdienu pasauli. Tāpēc, ka tās ir iepriekšējās paudzes, kurām ir sarežģītāk pieskaņoties mūsdienu apstākļiem. Un tas, ko es vēlos, un es ceru, ka mēs kādreiz Latvijā to arī sasniegsim un Eiropā un pasaulē, ka vairāk jauni cilvēki iesaistās politikā un cilvēki, kuri atbilstoši šim laikam vēsturē, šim laikam, viņi zina, kas notiek pasaulē, viņi ir gatavi darboties progresīvi ar inovācijām un viņiem tas viss ir saprotams. Ok. Tā bija kristīgi progresīvā partija. Nākamais sarakstā mums būs numurs 7.